tāds turpinājums mums bija nodeļa par lielu generatoru aizsardzību. AK ar relatīvi maziem generatoriem, jeb tiem kas vairāk saistīts ar atjaunīgo energetisko resursu, ar maziem generatoriem. Viņš par tādu generatoru uzreiz jāsaprot, ka tie paši vēja parki var veidoties ļoti dažādi. Ir tie pārstāv iespēja, ka tur būs asinkronu generatoru veicāt projektu. Dubu barošanas mašīnas. Mašīnas ar pastāvīgiem magnētiem. Nu, mūsdien tāda kārtīga projekta, iespējamais variants, ka tāda turbīna. Es tā rūpīju. Generators ar pastāvīgiem magnētiem. Pārveidotais spriegu. DC savienojums, teiksim, no offshore platformas līdz krāsu. Invertors, kuram jāizdo jau 50 Hz. Tā, nu, teikam, mums vot tāds smūks jaudas slēdzis. Un kopīgas kopnes. Vot tāda sistēma. Pat šī daļa tīkuma nav redzama. Un, principā, tīku aizsardzība nav nekādas saites ar šo daļu. Vienkārši, principā, šim posmam mums pietiks ar vienkārši VMS aizsardzību. Daļa no aizsardzībām funkcija nebūs sevi invertu. Invertoram ir aizsarg funkcija, ja strāva ir lielāka nekā 1,2 i nominālu, invertors pāriet strāvas ierobežošanas režīmu. Vienkārši pats pa sevi invertors nedos lielāku jaudu. Te aizsardzība pirma tuvinājuma ļoti vienkārši. Ar vēja pārkiem ir, kas svarīgs, cita problēma. Ja mums kādu īslaicīgi pārtrauks saite ar sistēmu, vēja pārks var noskrēt. Vēja pārkam mainīsies frekvence, jo pat par sevi vēja moments un vēja pārka izēs jauda ļoti svārstīga. Pat īslaicīgi pārtrauks saitē ar sistēmu, vēja pārkam var mainīties frekvence un rezultāti būs liela trieciņa noslodze uz invertoriem resinhronizējoties. Nav labākais veids, ar to jābūt uzmanīgam. Vispirms, uz šiem slēdžiem jābūt sinhrokontrolē. Es varbūt parādīšu sākam, savienojušas slēdžas, kaut cik lielas pārks, jābūt sinhrokontrolē. Invertoriem normāli arī ir iebūvēt sinhrokontrolu. Kas ir sinhrokontrola? Sinhrokontrola, ja tas man ir U tīkla, atļaus ieslēgt, vot tā definējas zona, nu sliktākā gadījuma, te varam atrast 20 grādus, zona iekš kuras tikai atļauts ieslēgt mašīnu. Ja sprieguma starpība lielāk par tiem 20 grādiem, vienkārši blokējam slēdžu ieslēgšanu. Tāda aizsardzība mums palīdzēs pret nesinhronu ieslēgšanu. Otra tēma. Nedrīkst atļaut darbību sava režīma. Vēja pārks, šūpos gan frekvences, gan spriegumu, var iespējams situācija, ka vēja pārks izdalīsies ar slodzes kādu gabalu izolēta sava režīma. Lai novērst darbību izolēt sava režīma,
nepieciešama atsvērt. Ja frekvences novirze ir lielāka nekā 1 Hz, un plus būtu labi ievest ierobežojumu pēc frekvences atvasinājuma. Ja mums ir asas izmaiņas, visticamāk, mēs esam savu režīmu. Bet vismaz kādi 10 mHz sekunde jau jāizdomas, kas notiek. Vēl viens moments, labs invertors. Principā labi ir tagad invertori, kur ir spējīgi saglabāt iepriekšēja režīmu iepriekšēja inerci. Nav obligāti, ja agrāk bija tā, tikko mums bija sava režīms, 100% jādzeš vēja parka. Tagad ir vēja parkiem invertori, kuriem iekšā ir sinkronas mašīnas modelis un mākslīga inerci. Domāju par pretsālu aizsardzību, jeb dažreiz vektorkšīgta aizsardzību, vajadzētu uzmanīgi izpētīt, kāds ir invertors. Ja invertors ir primitīvs tāds, kuru vada tīkls, ar tīklu vadamais invertors bez inerces, tad jā, nevajadzētu riskēt, mums jādod shutdown komandu. Ja mums ir invertors ar mākslīgo inerce, tad var atļaut resinhronizāciju, ļoti iespējami, ka tā resinhronizācija būs veiksmīga. Nu, es tā teikšu, galveno daļu no generatora un iekšējas virtuves aizsardzības funkciju nem pat invertoru, to mums piegādās vēja parka ražotājs. Tur nekā īpaši sarežģīt nav, tur ir virsstrāvas aizsardzības, tikai strādi dažreiz nevis uz atsvēršanu, bet vienkārši ierobežo strāvu, ierobežojot spēka elementu, kas tur ir, simestori vai IGBT, visticamāk būs IGBT tranzistori, vienkārši regulēt tranzistoru atvēršanas lengti. Nu, var iet uz shutdown. Shutdowns nozīmē arī kā vēja mašīna labstiņa. Lenķi, nu, to, kas jau par flugiešanu, vajadzēs pagriezt pēc vēja. Nu, tā ir viņa problēma, nav musei. Mums faktiski pietiks ar vienkāršu virsstrāvas aizsardzību un nepieciešam domāt, ka vēja parks var palikt savu režīmu un izšupot tīku. Arī fotovoltaiki var ļoti dibaini uzvesties savu režīmu, var nekontrolējami celt spriegumu. Tādēļ fotovoltaika pieslēguma punkts ir vērts paredzēt maksimālu spriegumu aizsardzību. Sistēmas stabilitātes līmeni iet uz augšu. Vēja pārktum mainīga enerģijas raksturti, protams, sagatavos lielas problēmas. Sistēma līmeni ļoti iespējami, ka var veidotas visas oscilācijas un pareizi nepatikamas lietas. Dažreiz pat nepieciešam neefektīvas ogles stācijas saglabāt darbu pie lielam vēja enerģijas īpatsvāriem, jo nekā nevar citādāk nodrošināt stabilo frekvences regulēšanu sistēmu, stabilo režīmu, bet aizsardzībam tas, tā nav lielai aizsardzības problēma, tā ir sistēma stabilitātes līmeņa problēma. Mums vienkārši jāaizsarga pēc iespējas to piesvaru tīklu no negatīvam sēkam, no tā kā atstāt savu vēja parks, stipri šupos frekvence un pat var arī spriegumu. Principā, ja invertors nesaprot, kur viņš ir, var arī celties spriegums. Un tad pret savu režīmu aizsardzības.